Re! Viss ēters ir te! Īsā televīzijas formā izsmeļoši un aizraujoši. Tieši tā ar raidījumu atslēgas žurnālists Mārtiņš Ķibilds skatītāji izveda cauri Latvijas vēstures simtgadei. Raidījumā atspoguļotās vēstures šķautnes tagad no ekrāniem ir pārcēlušās arī lappusēs. Šajā grāmatā atslēgas gadsimta Latvijas vēstures atradumi. Video formāts ir formāts, kur, diemžēl, mēs arī piemirstam. Mēs varbūt noskatāmies vienreiz, divreiz, bet grāmata ir kaut kas, kas mums ir plauktā, un tas ir tāds ilgtermiņa. Mēs runājām savulaik ar Mārtiņu par to, ka šis varētu būt viens no viņiem nākotnes soļiem. Tādēļ nav tā, ka tā ir pilnīgi tikai mana ideja. Tā ir tāda kopideja, es pateiktu. Nu jau 3 gadi, kā Mārtiņa Ķibilda nav starp mums, un šī iecere beidzot tiek īstenota. Grāmatā publicēti 50 raidījumi atslēgas – brīvības cīņas, Ulmaņa apvērsums, Latvijas okupācija, leģionāri, kolhozi, neatkarības atgūšana un daudzas citas tēmas atreferē raidījumu saturu. Mums bija stingrs nosacījums, ka mēs netaisam jaunu saturu. Tad mēs savukārt fotogrāfijas, kuras jūs grāmatā redzat, ir mūsu izvēlētas, jo tās nav, teiksim, kopētas no televīzijas sērijas. Tādēļ būs atšķirības, būs interesanti noskatīties gan sēriju, gan arī pēc tam lēnāk pārlasīt sērijā stāstīto. Grāmatas uzdevums ir ieinteresēt. Viņa tikai ir pamatskelets, kas tiek iedots lasītājiem. Un ja lasītājs vēlas, viņš var noiet no galvenā ceļa blakus celiņos un aiziet vēl tālākās staciņās, bet viņam paliek galvā šis vēstures simtgades karkas. Un jo īpaši tas attiecas uz skolu jaunatni. Kopā ar šo grāmatu tiek izdot arī lūk šāda skolotāja burtnīca. Tajā publicēti jautājumi un uzdevumi par grāmatā atrodamajiem notikumiem. Katrai epizodei ir noteikts uzdevumu klāsts, ko skolotājs kopā ar skolēniem stundas laikā izpilda. Dažām epizodēm ir arī mājas darbi, kas tiek iedoti līdzi. Ir darba lapas, un mērķis ir viens, kā nostiprināt šīs zināšanas ar konkrētiem praktiskiem darbiem. Grāmatas iespējamā auditorija neaprobežojas tikai ar latviski lasošiem vēstures cienītājiem un skolēniem. Atslēgas iznāk arī angļu un krievu valodas versijās. Tāpat tulkojums ieguvuši arī raidījumu video, kurus var atrast pēc katrā nodaļā iedrukātā kvadrātkoda. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.